Man pēdējo reizi šodien mēs raugamies iz skaistēm Latgales būrim i mežiem. Par to, ka tu ļeit, mēs braucam orpus Latgales i mēs sokam jaunu sadaļu kolonisētē Latgala orpus Latgales. Meklēsim, kur Latvijā ir atrodamas vēļa vītas, kas saistētas ar Latgalu vai Latgalesku. Un pirmo vīta mūsim ir Latgaļa ķaguma novadā, jo te ir vīnēgo vīta visā Latvijas kartā, kur tīšam ir šaits nosaukums Latgaļa. Raudzēsim, kas tīnūtē, kai tīnūtē, kai tī cilvēki dzēvoj, nu, jebkurā gadījumā būs interesanti. Bet vēlreiz atgūtu, es braucu droši, acis visu laiku iz ceļu, abas rūkas iz divi un uz desmit piruļa, kai vāga. Otrums ir 90 km stundā. Gandrējuši. Dāmas un kungi, nu ko, šeit ir te slaveno vīta. Vītura ar uzrakstu Latgaļa. Ja mēs pazvēram te apkort, kas ir Latgaļu pīturā, ceļš i meš. Ceļš, meš i pītura. Vairok nekū diži mēs naradzam šeit. Mašanas. Ceļš, meš, mašanas i pītura. Vērsimies, vai vispār te var atrast kādu cilvēku un vai vispār te var atrast kādu saistību ar Latgalu. Kā īs, nu, dzēvosim, redzēsim. Pagaidam tīšam, pūri, pūri, meži, meži. Vasals tāsi! Vai te ir kādas saistībā ar Latgaļu? Viņas vau ir jā? Ir dažādi nostāsti. Nostāsts saistās ar padomju laikiem. Bija tāds kolhozs priekšsēdētājs, nevarēšu pateikt kā sauc, ka teica, nu, brauciet nokuliet labību Latgaļos. Nu, Latgaļi šeit, jo, nu, cik iesēj, tik arī nokūl, vairāk nekas neizauga. Tas ir viens no nostāstiem. Cits nostāsts radies atkal ir pilnīgi citā nosaukumā un kārtā, kāds cilvēks ir pajokojies. Jūs jau tik tālu no mums esiet, tas nozīmē Tomas centra, kā īstā Latgalē. Nu, tā tad mēs tādi pabērni uz visām pusēm, vai uz Birzgali, vai uz Tomi. Nu, pītnais Ēriks, nu, gurš nu Latgaļim. Dīner galā, es vēlēs viņu cenšos turēties pretī kārdinojumam un azavērtis kameru, bet vērtīs uz ceļu, kā tas būtu ļoti vāla. Bet, visādā ziņā, ja mēs runojam par Latgaļim, kas ir kartē atzēmāti, tad tur patīsēmā ar Latgalu nekādas diži lielos saistības nav, kā mēs to noskaidrojam, bet tamā apliecīnā dzēvoja tik fantastiski jauki cilvēki, tik vīsmēlīgi cilvēki, nu prīksi bauda tie atcerast. Es domāju, mēs arī kaču, kad tur aizbrauksim, bet ja runāju par uzdevumu, tad uzdevums arī izpildēs. Nu, viņi gluži Latgaļos, bet tīpat natoļi Tomē. Mēs cilvēki, kas runāja latgaļiski, atradam. Tā kā viss kortēbā Latgala, orpus Latgales ruļavoj. I mēs teikamīs Kalnasātā 18.15. Veramīs, kad tis viss ir gaisā.